Nu ko, diena ir bijusi gara, bet saldais ēdiens vēl priekšā. Mēs esam gatavi mūsu pēdējai sadaļai. Mums ir atlikusi viena uzruna un viens diskusiju panelis. Un mūsu uzrunās Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītājs Uldis Rutkaste par tematu, kā finansēt uzņēmumu attīstību augsto procentu likmju laikā. Temats tieši pareizajā laikā un tieši kontekstā arī ar kapitāla tirgus attīstību. Uldi, lūdzu. Kungam, paldies par uzaicināšanu. Manuprāt, ļoti aktuāla tēma. Un tātad šodien mēģināšu iesildīt pēdējo paneļa diskusiju, varbūt nedaudz paskatoties no makroekonomikas viedokļa, kā tas izskatās, kad procentu likmes pieaug pēc ilgstoša laika, kad tās ir bijušas ļoti zemā līmenī vai pat negatīvā līmenī atsevišķiem tirgus dalībniekiem, un kāda varbūt izskatās perspektīva kopumā no uzņēmuma finansēšanas viedokļa. Tātad pirmā ziņa, ko noteikti jūs visi būsiet pamanījuši, procentu likmes ir pieauguši, un tas lielā mērā ir saistīts ar to, ka ne tikai pie mums Latvijā un Baltijas valstīs, es teiktu, visā pasaulē inflācija ir būtiski pieaugusi, un centrālās bankas ir spiestas celt procentu likmes, tātad, lai mazinātu inflācijas spiedienu, lai mazinātu iespēju, kad arī nākotnē mums inflācija saglabājās augsta. Kopumā Eiropas centrālā banka šobrīd jau vairākos soļos ir likmes pacēlus, un finanšu tirgus gaidas dotajā brīdī ir, ka tās likmes varētu augstāko punktu sasniegt kaut kur starp 3 un 3,5%. Protams, nākotnē nav skaidra, viss būs atkarīgs no faktiskās tautsaimniecības noris, no inflācijas attīstības, ja, kāda būs Eiropas centrālās bankas lēmuma, es neņemšos prognozēt, bet skaidrs, ka procentu likmes ir pieaugušas un arī visticamāk vēl tuvākajā nākotnē turpinās palielināties. Ar to ir jārēķinās, tas, protams, apgrūtina, sadārdzina uzņēmumiem finansēšanās nosacījumus, sadārdzina investīciju projektus, bet es gribētu teikt, ka procentu likmēm ir divas komponentes. Viena ir cikliskā, sakojot ekonomikas ciklam, skaidrs, ka procentu likmes mainās, ja inflācija pieauga, ekonomika ir ciešāka, darba tirgus ir ciešāks, tad procentu likmes parasti aug, un savukārt, ja ir bremzēšanās, recesija, tad procentu likmes krīt, tas tā ir bijis, tas tā būs nākotnē. Mums svarīgi ir otrs aspekts papildus, kā mēs izskatāmies pret mūsu konkurentiem. Ja? Un šeit ir svarīgi, kādas procentu likmes ir mūsu uzņēmumiem, aizņemoties šeit Latvijā, piemēram, banku sektorā, kredītu veidā, un kādas ir citvieta Eiropā. Mēs redzam, ka ilgstošu laiku procentu likmes Latvijā ir bijuši tā kā Eiro zonas augstajā galā. Šobrīd ir pie augstākās likmes Eiro zonā, un grafikā jūs redzat pelēkā zona ir Eiro zonas procentu likmju dispersija no minimālās līdz maksimālajai, tā gaiša zilā līkne, eirozonas vidējā līkne un sarkanā līkne ir Latvijas procentu likmes uzņēmumu kredītiem. Latvijas uzņēmumu kredītu procentu likmes ir bijuši gan augstāks, gan arī svārstīgāks, un to faktiski izskaidro mūsu, es teiktu, pietiekoši saklais kredītu tirgus, jo atkarībā no kā kurā mēnesī tie darījumi sakrīt, vairāk kredīti lielajiem uzņēmumiem, vairāk varbūt kredīti mazākiem uzņēmumiem, vairāk kredīti vienai vai otrai nozarei, kur riska līmenis un procentu likmes atšķirās, tas arī faktiski šīs procentu likmes ir svārstīts. Bet kopumā, es teiktu, kredīti finansējums Latvijā ir dārgs, salīdzinot ar citām eirozonas valstīm. Un faktiski arī reaģējot uz pēdējā laika norisēm, krīzes, kara sākums Ukrainā, mēs redzam, kad Komercbankas gan Eirozonā, bet arī Latvijā ir pastiprinājuši savus kredītu nosacījumus, un jo īpaši Latvijā mēs redzam, ka kopumā faktiski vairāk banku, proporcionāli vairāk banku no aktīvajiem kredītētājiem ir ziņojuši, ka kredītu nosacījumi tiek pastiprināti. Jo īpaši
faktiski pagājušā gada otrajā ceturksnī, kas acīm redzam, ir droši vien saistīts arī ar karu, tepat mūsu kaimiņu valstī, un ar pieaugošiem riskiem. Bet arī, ja mēs paskatāmies uz ilgāku laika tendencēm, es teiktu, kad ir skaidri redzams, ka kredīta finansējums Latvijā nav bijis, teiksim tā, uz augošu tendenci. Laika gaitā depozīti mums ir diezgan būtiski pieauguši, un kopš 15. Gada sākuma, es teiktu, depozīta apjoms Latvijas komercbankās ir gandrīz dubultojies, savukārt kredīta portfels ir stāvējis no gandrīz nemainīgs vai pat nedaudz sarucis, salīdzinot ar 15. Gada sākumu. Uz doto brīdi kredīta portfels ir tikai 92% no tā, kāds tas bija 15. Gada sākumā. Pēdējā laikā varbūt nedaudz ir pieauguši mājokļu kredīti, uzņēmumu kreditēšanā ir pieauguši varbūt īstermiņu kredīti saistīti ar energocenu sadārdzināšanos lielām energokompānijām tā, bet tā dinamika ir visai gausa. Ja? Nu, kas vien nozīmē to, kad mums izaicinājums uzņēmumiem piesaistīt finansējumu ir pietiekoši nozīmīgs un acīm redzot bez bankām ir jāskatās arī uz citiem kanāliem. Jūs jau saprotiet, kurā virzienā es šobrīd mēģinu iet. Ja, tā kā kapitāla tirgus finansējums noteikti no ekonomikas attīstības viedokļa tam būtu jāspēlē būtiski, daudz būtiskāka loma nekā šobrīd. Bet ja mēs vēl turpinām raudzīties no banku puses, no banku finansējuma puses ekonomikai, tad šī gausā kreditēšana un pietiekoši straujā vai pietiekoši veselīgā depozīta izaugsme ir novedus pie situācijas, ka šobrīd banku sektorā kredītu attiecība pret depozītiem ļoti zema, nepilni 62%, starp zemākajām eirozonā un jo īpaši kredīta portfels pret ekonomikas apjomu, pret iekšzemes koproduktu arī ir jau noslīdējis jau zem 30%, nepilni 28%, kas ir ļoti zems rādītājs, kas ir stipri jau salīdzināms ar rādītāju, kāds mums bija, pirms mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, kad kreditēšana sāk strauji attīstīties. Ja? Un kopumā no ekonomikas, no investīciju viedokļa, tas, protams, ir ar vērtējums ar mīnuszīmi. Raugoties no uzņēmuma puses, ļoti līdzīga aina, arī uzņēmuma saistības, ārējais finansējums, un šeit es nerunāju par akciju kapitālu, bet ja mēs skatāmies no parāda saistību radošā ārējā finansējuma, tad, teiksim, Latvijā šis finansējums laika gaitā ir relatīvs sarucis pret ekonomikas apjomu, un šobrīd arī salīdzinot ar Eirozonas vidējiem rādītājiem ir stipri zemes. Tā kā, nu, es gribētu teikt, ka uzņēmumiem ir diezgan liels potenciāls piesaistīt gan parādu radošo finansējumu, gan arī audzēt kapitālu. Ja kapitāls, akciju kapitāls šeit nav, bet arī, ja mēs paskatāmies akciju kapitalizāciju, tad tur mēs arī tikpat būtiski, gan vēl būtiskāk atpaliekam no Eiropas Savienības, Eirozonas vidējiem rādītājiem. Un tās implikācijas ekonomikā ir acīm redzamas. Es negribētu teikt, ka tas ir tikai finansējuma pieejamība ir vienīgais faktors, tur ir droši vien virkne citu faktoru, bet fakts ir tāds, ka investīcija jomā mēs jau kādu laiku diezgan būtiski atpaliekam no mūsu kaimiņu valstīm, kā mēs redzam kreisās puses attēlā, tur ir brutā pamatkapitāla veidošana, tas ir nu, mums makroekonomistu termins, ar ko normāli cilvēki saprot, ka tās ir investīcijas. Un tur mēs redzam, ka apie 10. un 11. Gadu faktiski ir noticis lūzums mūsu investīciju tendencē, ja, un mūsu kaimiņi, lietuvieši igauņi, ir diezgan straujiem soļiem virzījušies uz priekšu, ieguldījumi investīcijas ir attīstījušās, ja Latvija ir stīpri atpalikusi. Ja. Bet finansējumam tur ir loma, un tur mēs esam arī savulaik ar kolēģiem mēģinājuši izmantot mūsu rīcībā esošos instrumentus, Latvijas makroekonomisko modeli, un faktiski sarēķinājuši no laika posmā no 16. Līdz 19. Gadam, 4 gadu laikā, ko nozīmē kreditēšanas pieauguma atšķirības Baltijas valstīs. Ja mēs paņēmām vidējo kredīta portfeļu pieaugumu Lietuvā, Igaunijā,
un salīdzinājumu ar Latviju. Un sareitinājumu, nu, teiksim, par cik investīcijas, nu, vai cik mums būtu, par cik mums būtu augstākas investīcijas un lielāka ekonomikas izaugsuma, ja arī mums šī kreditēšana būtu, pieaugusi līdzīgi kā Lietuvai Igaunijā. Četru gadu laikā atšķirības diezgan milzīgas uz investīciju līmeni, apmēram 10%, tas ir slāpējis investīciju līmeni, ja, uz izaugsmu, protams, mazāk, bet arī tā pietiekoši pamanām. Ja, tā kā finansējumam ir nozīme, ja, un tas kanāls ne tikai likviditātes finansējums, bet arī aizdevumi investīciju veikšanai, uzņēmuma attīstībai, paplašināšanai, ja, ir pietiekoši nozīmīgs, ja, un tās konsekvences uz ekonomiku ir visai lielas. Un šeit mēs nonākam faktiski jau pie manas stāsta beigām, ko tad darīt. Un šajā reizē es gribēju pacelt vienu aspektu, jo bieži vien agrāk ir dzirdēts, kad Latvijā nav jau tā kapitāla, nav jau to resursu, ko tālāk caur kapitāla tirgu investēt. Ja, un šobrīd mēs redzam, kā jūs minēju, depozītu apjoms Latvijas ekonomikai visai liels. Kredītu apjoms ne tūl netiek līdz, 62% no banku piesaistītajiem depozītiem tiek novirzīti tautsaimniecības kreditēšanai. Ja mēs skatāmies no banku aktīvu puses, tad pārējā līdzekļa, nu, tur ir apmēram 20% tiek turēt Latvijas bankā, par ko šobrīd eirosistēma maksā 2,5% atlīdzību. Ja apmēram 10% ir aizdevumi citām monetārām finanšu iestādēm vai citām bankām, kas vairums ir no grupas ietvaros vai māc institūcijām veiktie aizdevumi, kas nozīmē naudu, visticamāk, ir aizgājis sākas Latvijas finansēt citu valstu ekonomiku, 10% apmēram vērtspapīra portfels. Ja. Bet skatoties no depozīta viedokļa, Latvijā diezgan būtisks depozīta apjoms, kā es minēju, depozīta struktūra pamatā pieprasījuma noguldījuma, kur procentu likmes tiek maksāts visur zemes, daudz zemāks nekā, ja tiek veikti termiņu depozīti vai krājkonti, kur mēs redzam eirozonā, teiksim, šo pieprasījumu noguldījumu apjoms ļoti mazs, un depozīta likmes arī Latvijā, Baltijas valstīs ir visai zemes. Ja neskatoties to, ka šobrīd procentu likmes pieaug, depozītiem likmes ir zemes, un arī visticamāk saglabāsies zemes, jo ņemot vērā mūsu depozīta pieprasījuma struktūru, pamatā termiņu depozīti, vairāk 80% un 90%, ja tātad šī nauda depozīta īpašniekam nepelna papildus procentus. Un šeit es atļāvos uzlikt tādu ļoti provocējošu virsrakstu slaidam, maisaimniecību pieprasījumu noguldījumu naudu, kas nestrādā. Ja? Nu, tā jau nav, ka pilnībā nestrādā, bet varētu strādāt labāk. Un šeit, man liekas, nu, ir saskatām tāds diezgan būtisks resursu apjoms, ko varētu caur kapitāla tirgiem ieguldīt Latvijas ekonomikā. Bet tam, protams, ir vajadzīga priekšnosacījuma. Ja? No depozīta īpašnieku puses, protams, tā ir finanšu pratība, jo, ja mēs nesaprotam, ko mēs darām, tad investēt nevajag. Sākumā ir jāsaprot un faktiski jāsako līdzi un jāsaprot, ko tu dari. Tātad finanšu pratība ļoti svarīgs aspekts, protams, arī vēlam uzņemties risku, jo kapitāla tirgi, protams, tur tās svārstības ir lielākas nekā depozītas, tev neko nepelna, bet nu, depozītas, protams, ir stabilāks ieguldījums. Bet kapitāla tirgos nopelnīt var un varēs daudz vairāk nekā turot pieprasījuma depozītus. No otras puses, no uzņēmuma puses ir vajadzīgs arī šo aktīvu piedāvājums, ja, ko naudas depozīta īpašnieki varētu iegādāties, ja, un līdz to arī tas, ka uzņēmumi aktīvi interesējās, aktīvi iet kapitāla tirgos, izlaiž obligācijas, piesaist akciju kapitāli, ja, tas arī ļoti svarīgi, jo būs mums vairāk šādi instrumenti, jo būs arī faktiski, nu, tas kapitāla tirgs attīstīsies un būs vairāk interesenti, kas būs gatavi ieguldīt. Tā kā zinām, viss solis problēma, pēdējos gados progress, manuprāt, ir vērojams. Iepriekšā panelī jūs jau redzējāt ļoti daudz uzņēmumi izlaidoši vai piesaistījuši līdzekļus izlaižot obligācijas. Ir arī veiksmes stāsts ar akciju laidienu tirgu, ja tā kā manuprāt, pamats turpmākai attīstībai ir, un tad atliek novēlēt tikai, lai, kā saka, tie kapitāla īpašnieki satiekās veiksmīgi ar ieguldījumu iespējām, jā, lai mūsu uzņēmumu un ekonomika var nākotnē attīstīties. Paldies!
Milzīgs paldies, patiešām ļoti vērtīgs ievads šim visam, un es nekavēšos aicinot arī mūsu pēdējā paneļa dalībniekus, Andris Dlohi, Elīna Salava, Jānis Enziņš, Lauris Mencis, Līga Kļaviņa un moderātori Daiga Auziņa Melalksne. Ja jūs varat jūs visus aicināt šeit uz skatuves. Jā, es nezinu, kā jūs vietas esat sadalījuši, kas, kur, kā, bet es pieņemu, ka jūs tiksiet galā. Nebūs tik traki. Mums jau Siešu to. Lūdzu, lūdzu. Jā, es sēdēšu te. Es jau nav blakus drīkst. Es laikam nenosaucu, kā saka, vizītkartes tālākos titulus. Tātad Andris Dlohi, CACLT profi valdes loceklis. Elīna Salava, Latvijas sabiedrība attīstības finanšu institūcija Altum, ilgtspējas attīstības vadītāja, Jānis Enziņš, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs, Lauris Mencis, Svedbanku valdes priekšsēdētājs, Līga Kļaviņa, valsts sektāra vietniece finanšu politikas jautājumos, un moderātori Daiga Auziņa Melalksne, Nasdaq Rīga valdes priekšsēdētāja. Prieks jūs redzēt vēlreiz visus. Tas vadmotīvs, acīm redzot, kas iepriekšējā prezentācijā izskanēja, ka Latvijā ir nauda, ko ieguldīt ekonomikas attīstīšanā mūsu pašu uzņēmumos. Acīm redzot, nu, tas lielais izaicinājums ir nodrošināt vidi, kurā tas ir iespējams un parocīgi to izdarīt. Daig, tas ir arī, acīm redzot, vadmotīvs šim mūsu noslēdzošajam panelim šodien. Ja? Tāda tāds ir apmēram. Paldies, paldies, Edī. Nu, parasti saka, lielākais izaicinājums ir panelim pirms lanča vai pirms kokteļiem. Man jāsaka, ka mums ir dubults izaicinājums, jo faktiski mums ir jāaizpild ēteris pēc brīnišķīgi maigās Māra vai Nauska paneļa diskusijas iedrošināšās. Tā kā, paldies, nu mēs sāksim. Jā, tieši tā. Es tikai piebildīšu, ka es ielauzīšos kādu mirkli pirms beigām, paskatīsimies, kas mums slaido notiek, atkal ir iespēja iesaistīties šajā diskusijā, un arī neliela aptauja būs uz beigām, bet es ielauzīšos. Lai veicis, paldies. Lieliski. Tātad, nu, mūsu paneļa nosaukums – kapitāla tirgus loma ilgtspējīgas ekonomikas finansēšanā. Jā, nu, skaidrs, ka Latvijas ekonomikas viens no lielākajiem izaicinājumiem ir izaugsme, un ir skaidrs arī, ka ekonomika aug tad, ja aug Latvijas uzņēmumu. Savukārt, lai Latvijas uzņēmumu augtu, ir nepieciešams investīcijas, finansējums, un to arī Uldis brīnišķīgi ieskicēja savā prezentācijā. Klāt nākuši ir jauni izaicinājumi tradicionālajiem, tātad auga likmes, un, protams, arī investori vēlās investēt tikai ilgtspējīgos produktos un ilgtspējīgos finanšu instrumentos. Mēs runāsim par mazajiem vidējiem uzņēmumiem, līdz ar to, protams, būtu ļoti svarīgi nodefinēt, kas tad ir mazais un vidējais uzņēmums Latvijā. Un mēs to apspriedām pirms šīs paneļa diskusijas un vienojāmies, ka tie varētu būt uzņēmumi, kuriem ir darbinieki līdz apmēram 250. Saprotot to, ka darbinieku skaits nekādā veidā nav tāds objektīvs rādītājs. Nu, arī iepriekšējos paneļos tika minēta biržas kapitalizācija. Nu, es teiktu, ka mazajiem vidēju uzņēmumu varētu būt kaut kur ar biržas kapitalizāciju līdz 50 miljoniem eiro. Nu, tirgus kapitalizācija, tātad tirgus vērtība, kas tiek noteikti biržā. Nu, tādās attīstītās ekonomikās, uz kurām mēs vēlētos iet un tiekties, tādu mazo un vidējo uzņēmumu finansēšanā ļoti liela loma ir kapitāla tirgiem. Jo tātad kapitāla tirgu piesaistītais finansējums ir tas, ko uzņēmumu var izlietot riskantākās investīcijās, tātad attīstot jaunus produktus, jaunus pakalpojumus, ieejot jaunos tirgos, pērkot konkurentus gan Latvijā, gan aiz robežām. Tātad, nu, faktiski riskantākas investīcijas. Un kā arī Ulda prezentācijā tas izskanēja, faktiski tātad, nu, birža, vērtspapīra tirgus vai kapitāla tirgus ir vidutājs. Vienā pusē mums tātad ir iedzīvotāju uzkrājumi, kas, kā Ulds rakstīja, nauda, kas šobrīd nepelna. Un savukārt pretējā pusē, kā iepriekšējā panelī un šajā panelī, ir uzņēmumi, kuriem nepieciešams, kuri vēlās attīstīties, kuriem ir ambīcijas augt. Un faktiski caur kapitāla tirgu šie iedzīvotāji uzkrājumi pārvēršās produktīvās investīcijās. Un no tā iegūst uzņēmumi, jo tātad uzņēmumi var augt, pelnīt,
iegūst iedzīvotāji, jo šie uzņēmumi faktiski rada augstu apmaksātas darba vietas. Savukārt iedzīvotāji no saviem ieguldījumiem tātad pelna gan no dividendēm, ja viņi viņus ir ieguldījuši šajos uzņēmumos, tad viņi var pelnīt no dividendēm, no akciju cenas pieauguma biržā, no, tātad no kupona, ja viņi ir ieguldījuši obligācijās un, protams, arī no tā, ka šajos uzņēmumos ir ieguldījuši pensiju fondu. Līdz ar to tātad iedzīvotāji var saņemt lielākas pensijas nākotnē. Faktiski kapitāla tirgus attīstība ir vienlīdzība arī vienlīdzīga sabiedrības labklājības izaugsmē. Un tas taču ir tas, ko mēs visi vēlamies. Tāpēc es teiktu, ka nu, tad, kad arī finanšu ministrs pieminēja to, ka varbūt sabiedrība nav gatava un kas vēl nē, es domāju, ka sabiedrība ir gatava lielākai labklājībai, un faktiski ar kapitāla tirgu mēs varam veicināt šo labklājības pieaugumu. Nu ko, tāds garš ievads, bet nu tad parunāsim par to, kāda tad ir faktiski par investīcijām un kapitāla pieejamību, kāda tad ir faktiski galvenie uzņēmēji izaicinājumi šodien. Un mans pirmais jautājums ir, Jāni, tev, tu pārstāvi lielāko uzņēmēju organizāciju Latvijā, kā tu raksturot tos izaicinājumus, ar kuriem sastopās uzņēmumi šodien? Jā, paldies. Paldies par jautājumu. Nu, tirdzniecības rūpniecības kamerām šobrīd ir apmēram 2700 individuālie nu, biedri. Tad dažādi izmēri kompānijas, dažādi nozara kompānijas. Nu, tai definīcija, ko mēs šobrīd saprotam ar mazu uzņēmumu, vidējo uzņēmumu, sanāk apmēram, es rēķināju, kur ap 40% varētu būt nu, tā kategorija. Nu, tas, ko mēs redzam ikdienā, tad viena daļa ir tādi uzņēmumi, par kuriem kredītiestādes savā starpā cīnās un mēģina savā starpā konkurēt, lai viņi tiek pie tā finansējuma un tie ir labi projekti, labi uzņēmumi un tā ir realitāte. Un tad ir pietiekami liela daļa, es domāju, tādi uzņēmumi, kuri, nu, kuru bilanses, kuru rādītāji īsti nelīdz galam kvalificējās nu, tam, ko bankas sagaida. Un, ja mēs tā retrospektīvi paskatāmies, tad faktiski nu, tā bija fotogrāfija, kuru mēs redzējām jau diezgan pasen, un te arī Rutkasta skunga radītajā grafikā par investīciju apjomiem. Tā bija viena no problēmām, kuru mēs savulaik identificējām. Un, ja atmanamies, nu, tad faktiski ar šo motivāciju lielā mērā tika savulaik panāktas izmaiņas uzņēmuma ienākuma nodokļa regulējumā, ja, tad nu, veicinot reinvestīcijas. Ja, un patiesībā, ja mēs pastāmies jau tagad retrospektīvi uz tiem datiem, tad, ja nemaldos 17. Gads arī tikko redzētajā prezentācijā faktiski jau sāk parādīt zinām tā kā atgūšanos, ja nu, tās investīcijas paliek vairāk, bet tā otra lieta, kas toreiz tika definēta vēl Finanšu nozares asociācijai piedaloties, bija izdarīt visu, lai nu, tad arī nu, tās bilances paliek labākas un lai tādā veidā arī teiksim, kredīta pieejamība paliek tā kā vieglāk un tā. Nu, tad zinām uzlabojumi ir, bet nu, kā jau mēs redzam, tad šobrīd izaicinājumi daudz un es teiktu, ka tā atbilstība noteikti ir viens no lielākajiem. Te noteikti jāmin arī tas, ka kotēšana biržā arī var šajā virzienā palīdzēt, jo faktiski caur nu, šo te kvalificēšanos arī uzņēmums pēc tam jau labāk izstīsies jau arī tādai standarta teiksim, kreditēšanai. Nu, protams, šodienas apstākļos nu, tie visi skanēja ļoti aktuāls jautājums ir par likmēm. Ja? Likmes, te jau mēs varam redzēt vēsturiski, viņas ir bijušas ļoti augstas, gan salīdzinoši ar mūsu konkurējošām valstīm. Gan arī nu, tagad dēļ centrālo banku faktiski lēmumiem nu, kaut kā cīnīties ar inflāciju un ceļot procentu likmes, un tie kredīti paliek vēl sarežģītāki. Ja. Līdz ar to kapitāla tirgus attīstība un iegriešana, es domāju, tas ir tiešām kopīgs izaicinājums, kurā mums tajā skaitā jādodās. Ok. Andri, tu pārstāv uzņēmējs. Saki, kā tu skaties uz, kādi tavi izaicinājumi? Paldies. Lielā mērā jāpiekrīt Jānim par to, ka
uzņēmējus, jā, var sadalīt tos, kurus cīnās, un par tiem, kuriem necīnās. Laikam man visvairāk sāp sirds par tiem, kas necīnās, bet īstenībā dēļ viņiem necīnās, tāpēc, ka viņu biznesu līdz galam varbūt neizprot. Vai nu viņi ir kaut kādā tādā izaugsmes stadijā, ka, teiksim, tur vēl nav īpašniekam 15 nekustamā īpašuma, ko apķīlāt, un tad nevar tos ieķīlāt kā nodrošinājumu. Bet viņi tādā augošā stadijā, viņi, teiksim, 90% no produkcijas eksportē, kā mani uzņēmumi. Ja? Un tad tās finanšu iestādes brīžiem neizprot, ja? Kad, nu, tad kā to nokontrolēt, uzņēmums visu sūta projām, ir produkts Latvijā netiek pirkts, kā lai, nu, teiksim, palīdz ar šīm te... vai kā attīst šo uzņēmumu, ja? Un tad, ja tam visam vēl pieliek klāt, ka tās eksportspējīgās investīcijas parasti ir kapitāli ietilpīgas, tad ir īpaši sāpīgi jautājums par to, kad likmes, teiksim, mums ir augstāks, ja? Un ja, nu, ja mūsu sadarbības partneri ar labākiem nosacījumiem spēja realizēt projektus, teiksim, kādā Rietuma Eiropas valstī, kur darba spēks, teiksim, ir maz nepieciešams, bet kapitāls liels ieguldījums ir nepieciešams, nu, tad mēs redzam, ka mēs no šejienes, nu, mums ir pagrūt konkurēt ar viņiem. Ja? Un tas ir tas, kas ir likmes, es teiktu, un eksportspējīgi uzņēmumi, nu, caur to dubultā cieši, ja? kad viņi cīnās tajos tirgos, kur ir vietējiem, ir stipri labāka nosacījumi. Nu, bet tu pārstāv tos uzņēmumus, tu teici, nu, ka 90% no produkcijas to eksportē, nu, tu faktiski esi tas Latvijas sapņu uzņēmums. 95, jā, daudz stāvu koka mājas būvējam, visas bibliotekas, skolas, bērnu dārus, daudz dzīvokļu ēkas, visu eksportējam tieši tā Rietuma Eiropā. Nu, tad tu faktiski esi arī tas ilgspējīgais uzņēmums, jā, jo tad daudz stāv koku mājas. Ja par ilgspēju, tad pilnīgi noteikti, ja, teiksim, Latvijā ir šis te vārds ir, nu, pēdējos gados parādījies, tad mums jau 2015. Gadā jau sāka prasīt jautājumus, kāda veida izējuma materiālus mēs izmantojam, vai viņi ir radīti ilgspējīgā veidā un tamlīdzīgi. Tā kā prieš mums tas... Tiem, kas strādā eksporta tirgos, ilgtspēja, nu, ir jau ir ikdienas tēma gadiem, ja, tāpēc mūs ar to vairs nepārsteigs. Ja, varbūt tas pēdējo gadu iegrieziens par to, kad ilgtspēja dažreiz nozīmē, kad mēs drīkstam piecūkot šeit, bet nopirkt indulgenci citā vietā. Tas varbūt ir tāds jocīgs iegrieziens pēdējos gados, bet ilgtspēja kā tāda, ka mums jāpierāda, ka mēs kā uzņēmums rūpējamies par darbiniekiem, par darba vidi, par savu produktu, par to, ka produktam jābūt reciklāri atjaunojumam, ja, tas jau mums ir gadiem, es domāju, lielai daļai uzņēmumi ir nu, ar to tagad būs vienkārši jāsadzīvo, jo tā būs nu, neizbēgama prasība. Nu, labi, tu esi eksportējušs uzņēmums, tātad ilgtspējīgs uzņēmums, un tu saki, ka tu ciet konkurencē ar ārvalstu uzņēmumiem, bet kā tu risini šos izaicinājumus? Nu, sakošot zobus pārsvarā. Labi. Nu, ja nopietni. Nē, mēs jau varam teikt, kad ir kaut kāda maigā recepte, kā to izdarīt, bet lielākoties jau, nu, tu jau nevari visu finanšu sektoru pārliecināt, ka tas ir kaut kā vērts, teiksim, ja tajā pusē ir nu, tāda piesardzīga attieksme. Jo viņus var saprast arī, jā, teiksim. Tā kā mēs 2015. Gadā sākām šo te projektu no, ar domu attīstīt viņu, tad aizejot uz kredīti iestādēm un sakot, ka mēs būvēsim 6 un 8 stāvīgas koka ēkas, jā, nu, smaidīja. Un neticēja. Un tad tas ir tieši stāsts. Mēs aizbraucām uz Austriju, nopirkām koka klucīti, tādu lielu atvedām, nolikām bankā uz galda, lai papēt 5 minūtes, un tad runājām tālāk. Jo nu, nebija nekāda pārliecība, ja teiksim, ka no koka vispār var būvēt kaut ko vairāk nekā Maskavas ielas mājiņas. Ja, tāpēc tā pārliecināšana ir pārstrādā caur jocīgām metodēm, ilgi, bet ja notic, nu, tad tālāk jau ir draugi jau, ja? Tad viss ir labi, bet tas ir noteikti krietni ilgāk nekā tādas pašsaprotamas lietas. Ja? Okay. Vai tu redzi, ka teiksim, tava uzņēmuma nākotne saistītos ar kapitāla tirgu, ka kapitāla tirgu investori tevi saprastu labāk kā varbūt bankas? Mēs noteikti esam to apsvēruši kaut kādā mērā, jo dažreiz ir tā jocīgā situācija, kad, nu, vidējā publika izprot, teiksim, ilgtspēju varbūt labāk nekā
konkrēts cilvēks kādā kredītiestādē, ja, kuram to liek uz papīra kāds kaut ko darīt. Nevienu negribu apvainot, tāpēc neko nepieminēšu, bet mums jau saku 16. 17. Gadā klienti, kad zvanot un prasot, ka viņi grib būvēt koku ēku, viņi uzdeva jautājumus, vai tagad šo ēku pēc 50 gadiem jauks nost, vai mēs ņemsim savu materiālu apakaļ, lai un atkārtot izmantosim. Ja, nu 16. Gadā neviens par to tam līdzīgi Latvijā nedomāja, ja, ka vajag savus būvmateriālus atpirkt apakaļ, ja, viņus vajag sardzināt vai ierakt zemē, ja, un miers un bērziņš. Tāpēc klienti mūs ir bišķiņ izaudzinājuši, ja. Labi. Elīna, nu kāda ir tava pieredze ar finansējumu pieejamību un kapitāla tirgiem? Nu, te man gan jāatzīmē, ka mēs kā Altums, kā Latvijas attīstības finanšu institūcija, mēs varbūt esam mazliet citās korpēs. Mani pieredze stāsts, kur mēs paši esam emitenti kapitāla tirgos no 17. Gada rudens, nu jau 5 emisijas, ļoti veiksmīgi, ar ļoti lielu pieprasījumu, un tāpat laikā mēs arī esam kā investors, caur Altuma kapitāla fondu esam iegājuši uzņēmumus, nu, caur izmantojot biržas instrumentus. Nu, tad es teiktu tā, ka kamdēļ tas kapitāla tirgus ir vajadzīgs? Nu, tā, te jau figurēju uz lielā ekrāna, kad ir virknē pievienotās vērtības faktori dažādi, bet es teiktu tā, ir kaut kādi mājas darbi, kā efektivitāte, piegāžu ķēžu pārskatīšana. Sevi šobrīd mēs runājam par labu korporatīvo pārvaldību, par risku pārvaldību, kas vidējā termiņā nes zemākas finanšu izmaksas un lielāku uzņēmumu vērtību. Un visi šie mājas darbi ir tie, kas ir priekšnoteikumi, nu, lai uzņēmums būtu konkurētspējīgāks, nu, salīdzinot ar jebkuru citu. Un savukārt, nu, kā reiz sakritība ir, kad, lai tu tiktu tajos kapitāla tirgošiem aizdarbi, viss ir jābūt, nu, viņam jābūt paveiktiem. Būtībā ceļš uz biržu, tā ir tāda uzņēmuma transformācija, uzņēmuma domāšanas transformācija, mindset transformācija, līdz pat konkrētiem funkcionāliem uzlabojumiem. Un ja tu tos mājas darbs esi paveicis, tu jau pēc dotā esi konkurētspējīgāks, piedevām tu esi kapitāla tirgumu interesants, un tad tā priekšrocība ir, kad kapitāla tirgu jau tu esi iegājis, un tev vēl šie mājas darbi nav jāveic, tu esi izdarījis, tu jau var tālāk attīstīties. Un varbūt es salīdzinot to kapitāla tirgus priekšrocību ar banku kredītiem, ir, teiksim tā, bankā vai attīstības finanšu institūcijā, tu šos mājas darbus veiksi pa ceļam, tev kāds elpos pakausī, nu, mazliet apgrūtinoši. Ja tu šos mājas darbus esi veicis saulēcīgi, tu esi konkurētspējīgs pret saviem pārējiem biznesa partneriem, tāpat laikā tev vairs kapitāla tirku neviens pakausī neelpo. Nu, tā, jā. Bet, nu, tātad, faktiski, jūs jau kā Altums esat vairāk kārtīgi emitējuši obligācijas un droši vien, nu, plāni ir vēl daudz arī nākotnē. Kā tas ir uzlabojis, teiksim, jūsu pievilcību faktiski kapitāla piesaistes ziņā? Nu, te gan es varētu teikt, ka tās vilkt paralēles Altums, nu, kā liela attīstības finanšu institūcija vai arī kā mazais vidējais uzņēmums, kas domā par kapitāla tirgu. Esot kapitāla tirgu, tā ir tev iedod papildus tādu uzticamības handikapu. Viņš ir neizdzēšams, šis handikaps, jo tu jau esi sev pierādījis. Un tas savukārt paver durvis, nu, mums personiski, tālāk mēs runājam par finansējumu piesaistēm kaut kur citur. Es nerunāju par publisko finansējumu resursiem, par kādiem ārējām kredītlīnijām. Nosacījumi mums ir labāki nekā tad, ja mums nebūtu kredīt reitings, ja mēs nebūtu investment grade institūcijas reitings un ja mēs nebūtu kapitāla tirgos reģistrēti, nu, teiksim, listētajā sarakstā saviem bondiem. Līdz ar to tā esamība kapitāla tirgos atver daudzas durvis, tāpēc, ka tu jau esi sevi pierādījis un pasniedz pilnīgi citā kvalitātes zīmē. Un ja mēs vilktu paralēles ar mazo vidējo uzņēmumu, tad viennozīmīgi, ja tu esi kapitāla tirgu, tad pēc tam mājas bankā dabūt finansējumu apgrozāmiem līdzekļiem noteikti uz labākām likmēm, eksporta, tiksim, apdrošināšanā arī noteikti labāk nosacījumi. Nu, tas viss pavēlk līdzi, jo tas ir tāds pozitīvs domino efekts. Paldies. Laura, nu tu pārstāv bankas, un te izskanēja tādu pārmetumu, ka bankas īsti nefinansē, un te jāsakož zobu un jāskaidro, kas tad, kādu biznesu tu īsti nodarbojies. Kāds ir tavs skatījums, teiksim, kāds ir bankas skatījums faktiski uz mazo vidēju uzņēmumu finansēšanu? Mm-hmm.
Es varbūt ieskicēšu to pilnu spektru attiecībā uz finansējumu pieejamību uzņēmumiem Latvijā un arī nedaudz, protams, sasaukšos gan Jāņa, gan Uldi, teiksim, prezentācijā minētajiem datiem un faktiem. Nu, ja mēs paņemam to pilnu spektru, tad, ja mēs runājam par tādiem Latvijas blūčipiem, ja mūsu blūčipiem, lieliem uzņēmumiem, tad, nu, teiksim, no prakses vadoties, šādu uzņēmumu var piesaistīt nu, no 3 līdz 5, teiksim, banku, nu, tādus, teiksim, konkurējošos piedāvājumus. Daudz arī no šiem uzņēmumiem, protams, arī finansējās vairākās bankās. Tas tāds Latvijas vidējais uzņēmums, teiksim, nu, kredītspējīgs ar biznesa modeli, kā teikt, ko banka, teiksim, var pieņemt, tad es teiktu, nu, ka tā konkurence ir kaut kādi, nu, 2-3 bankas, un tas arī ir no praktiskiem apsvērumiem, no cik daudz tā, tad, teiksim, šis uzņēmējs bankas var apstaigāt, no cik daudzām viņam ir attiecības. Nu, un mazajā galā, tur, protams, mazu uzņēmu galā, tur tā atkarība no tās pamatbankas ir vislielākā. Un šeit man gribējās arī tādus kvantitīvus datus Jāņa minētajam tātad tam bilanču, tā kā stiprināšanas stāstam piedot, kad kopš 16. Gada mēs sākam pētīt, nu, teiksim, to Latvijas situāciju un atšķirības ar Baltijas valstīm attiecībā uz finansējumu pieejamību, primāri tieši uz MVU segmentu, un tur nevarēja neredzēt, ka tajos fundamentālajos parametros, kas ir pozitīvs pašu kapitāls un pozitīva operacionāla peļņa, Latvija būtiski atpaliek no Igaunijas un Lietuvas. Jā. Teiksim, šeit minūte 16. Gadā, teiksim, ar pozitīvu pašu kapitālu Igaunijā bija 95% uzņēmumu, Latvijā 57%, jā. Un pozitīva operacionālā peļņa Igaunijā bija 65% uzņēmumu, Latvijā 50%, jā. Tad, nu, pa šiem 5 gadiem, jā, teiksim, ir Latvijā noticies progress, un to arī mēs redzam, teiksim, savā biznesā, jā, teiksim, mēs finansējam vairāk šos te mazos uzņēmumus, tāpēc, nu, kad viņu bilances tiešām ir kļuvušas, kā teikt, bankable, jā. Bet tad atgriežoties pie tā vidējā segmenta, jā, mūsu pamatēm ir kapitāla tirgus, bet es, protams, arī gribētu runāt, teiksim, plašāk par plašāku ekosistēmu, kas ir riska kapitāls, jo kaut kur tajā attīstības fāzē, teiksim, nu, tam uzņēmumam, teiksim, kurš ir kaut kādus pirmos, teiksim, soļus vai vairākus jau spēris, viņš dodās uz banku, un tad, iespējams, viņa vēl ir konservatīva, viņa grib pārbaudīt, teiksim, šī tam biznesa modeļa ilgspēju, un tad varbūt ir vieta tātad šim tai alternatīvajiem finansējumiem, kā piemēram riska kapitālam, teiksim, un šo, kā teikt, nākošo fāzi vai, teiksim, nu, to papildus atspērienu iedot, un tad jau, teiksim, doties uz banku, tad, kad jau ir tas saucamais track records, teiksim, jau, vai rādītāji jau ir, kā teikt, ar garāku vēsturi un pārliecinošāk, jā. Un protams, arī kapitāla tirgus, jā, bet, nu, viss tas, un šeit es atsaukšos arī uz šiem datiem par šo te lielo depozītu, jā, tā, teiksim, masu, kas mums šobrīd ir sistēmā, un relatīvi mazo kreditēšanas apjomu par to, tad, protams, bankas, teiksim, grib vēlās un labprāt, teiksim, finansēt vairāk, jā, un tad, protams, tad šīs te finanšu ekosistēmas, kapitāla tirgus ekosistēma, gan birža, gan riska kapitāls ir veids, teiksim, kā dabūt, teiksim, to jaunu kapitālu, ko var leveridžēt tālāk banku sistēmā. Jā. Tā kā, nu, tas no mūsu perspektīvas ir tikai un vienīgi pozitīvi. Bet kādiem nosacījumiem tad būtu jāizpildās, lai maziem vidēja uzņēmumu varētu saņemt kredītu? Jā, nu, ne, jo, teiksim, detaļās galvenos parametrus, nu, tasim investīciju projektam, tas ir 30 līdz 40% paši ieguldījums, un tad te ir stāsts, vai tad uzņēmumam tad ir jāpatērē laiks, teiksim, pašam viņu saģenerēt, teiksim, no savas naudas plūsmas, vai arī akcelerēt šo te procesu, ja, teiksim, nu, piesaistot tātad investorus, ja, vai, nu, riska kapitālu vai citā formā. Tad, nu, pozitīva naudas plūsma, likviditātes rezerves un ieguldījuma fāzē iespējami arī, nu, papildus nodrošinājumi, ja kamēr tas prasības, kamēr šis te biznesa modelis tā kā, nu, pierāda savu ilgtspēju. Bet, nu, teiksim, tie ir tādi kvantitatīvi rādītāji, bet
kā ar to ilgspējas aspektu, vai jūs vērtējat arī tos, to projektu kvalitāti, teiksim, kur to naudu ieguldīt, vai tur ir kāda papildus nosacījuma, vai jebkas principā ir? Jā, jā, nu, protams, šobrīd bez ilgspējas nekur, ņemot vērā arī regulācijas attīstību, jā, tātad, kur ar bankām, tātad arī caur banku kredītu portfeļiem, tātad mums ir tātad jāmazina šo te izmešu apjoms un jāveicina tātad ilgspējas transformācija un pārējus klimatneutralitāti. Līdz ar to tad šie te parametri paliek arvien svarīgāki, jā. Un šeit, kā mēs savelkam kopā bankas ar kapitāla tirgiem, tad domājot par tiem investoriem, kas darbojās kapitāla tirgos, tad, protams, viņiem šis te ilgspējas ESG aspekts ir ļoti svarīgs, līdz ar to uzņēmumam ir nepieciešami, teiksim, dati, mērķi, pārvaldība un to pašu savu regulācijām arī banku pusē, nu, prasīs, teiksim, un prasī jau arī bankas, līdz ar to, nu, savā ziņā, šī aspektā tas tā kā izlīdzinās un tāda nosacīta arbitrāža, ka kaut kur ir vairāk un kaut kur ir mazāk, tas prasības sloks tieši attiecībā uz ESG un ilgspēju, manuprāt, viņš pazudīs. Jā, bet cik tad gatavi ilgspējas aspektā ir Latvijas uzņēmumi? Lai saņemtu finansējumu? Es teiktu, ka tā situācija ir ļoti dažāda un ļoti raiba, līdzīgi arī, kā mēs runājam attiecībā uz kredītu pieejamību, tad nu, tas, ko mēs redzam, tad nu, tādi pēc izmēriem lielāki uzņēmumi, protams, tai tēma ir daudz gatavāki, zinošāki ar iekšējiem resursiem tajā virzienā. Teiksim, strādāt un jau dara daudz tajā un redz visu, nu, teiksim, būvē visu to savu biznesa modeli, kas bazējās uz ilgspēju. Nu, jo mazāks uzņēmums, jo faktiski tā bilde kļūst mazliet savādāka gan to iekšējo pieejamo resursu kontekstā šai tēmai, gan arī zināšanu kontekstā tai tēmai. Nu, te pa visiem kopā. Es zinu, ka bankas dara lielu darbu, faktiski izglītojot tāpat tās mazo ideju biznesu par to, ja tādām organizācijām kā tirdzniecības rūpniecības kamera, nozara asociācijas un nezinu, darbdevēju konfederācija un reģionu. Nu, teiksim, visiem ir tas informatīvais darbs, es domāju, vēl milzīgs izdarāms, lai būtu daudz lielāka tā gatavība tam. Nu, te ir vienkārši jāsaprot arī, nu, ka šis ir viens no jautājumiem, kur faktiski vainu tu uzstāv viļņa, nu, uzkāp un sērfo un tiec uz priekšu un tas tev palīdz, ja tam biznesam, vainu tu stāvi un tie lielie viļi nāk un tu vienkārši atsities par tiem viļņiem un tas vienkārši rada tev papildus sarežģījums, ja. Un jo ātrāk, ja, teiksim, vairums, nu, šo sapratīs, jo arī vieglāk ies uz priekšu. Bet, Elī, mēs runājam par to, ka ir arī finansējums pieejams, lai transformētu faktiski biznesu uz ilgspējīgāku modeli. Jā, jo kaut kā, nu tāda, ir vizietusies tāda klišē, ka ilgspējīgs finansējums ir tikai tad, ja tu jau atnesi ilgspējīgu projektu, un tad tu esi aprits ekonomikas kaut kāds uzņēmums, nu, vai tad tur ir zaļās ar brējām sertifikātu mājas būvniecība. Citiem vārdiem ir jāsaprot, kad mēs par ilgspēju runājam, tā ir svarīgi, lai šis uzņēmums, tad, kad mums pēc 5, 7, iespējams jau pēc 4 gadiem apkārt būs tā saucamais mazoglekļa ekonomikas situācija, ka mums ir pilnīgi mainījusies ekspektācijas no mūsu piegādātāju ķēdēm, no mūsu klientu, gala patērētāju prasības, lai šis uzņēmums joprojām būtu rentabls, ja viņš joprojām nebūtu izkritis no biznesa un spētu audzēt savu biznesa vērtību, uzņēmumu vērtību. Un līdz ar to finansējums, lai šis uzņēmums spētu transformēties un šajā laika skalā pēc 5 gadiem tur būtu, tur, kur viņam ir jābūt, arī tas ir ilgspējīgs finansējums. Nu, būtībā mēs ar ilgspēju saprotam šo te biznesa transformāciju. Un savukārt, tiksim, tā lielo korporāciju gan Eiropā, gan pasaulē, un arī Latvijā tā klimata neutralitātes ambīcija, tie regulu termini, nu, termiņi, kas ietekmē visus finanšu sektora dalībniekus, viņi jau nekur nebīdās. Līdz ar to tā vajadzība pēc tā ilgspējīgā finansējuma ir tik mega liela, ka būtībā, nu, es teiktu, viens
pats banku sektors bez kaut kāda pātrinājuma, ko var iedot publiskais sektors, un bez leverage, ko var iedot kapitāla tirgus, nu, mēs vienkārši nesasniegsim to jaudu, kas ir vajadzīga. Mums jau nav 20 gadi, mēs te runājam nu, par ambīciju izpildi 2030. Nu, tas nozīmē, ka nu, tas ir nākošie 5-7 gadi. Bet vai uzņēmumi izmanto to transformācijas finansējumu maziem vidēju uzņēmumu? Nu, Kāpēc? es ļoti ceru, ka nu, nav tā, ka visi sēž ar sakostiem zobiem, bet uzņēmumu spēja sev noticēt, kad viņš var sevi sakārtot un aiziet līdz tam kapitāla tirgumu, nu, tajā Latvijā mums ir tāda... Nu, kaut kā esam pieraduši, ka esīt pelns uz galvas. Nu, grūti, ja mums ar to ambīciju. Bet iepriekšējā panelī neviens sev pelns uz galvas nekaisīja. Precīzi. Tāpēc ir ļoti labi, ka mums ir šādi uzņēmumi, kas iedvesmo un kas veido stāstus. Nu, tāpat kā Altums. Mēs iedvesmojāmies no Latvijas Energo, kas tajā brīdī bija vienīgie. Krišāns Krūmiņš no augstsprieguma tīkliem. Jā, savukārt, līdz ar to bez šādiem iedvesmas stāstiem nekas jau nenotiksies. Es nu, tikai runāju par to, lai tas pātrinājums un tas ātrums, kā mēs to visu darītu, nu, lai viņš būtu daudz raitāks nekā līdz šim. No kā tu iedvesmosies? No visu šeit minētā pilnīgi noteikti. Okay. Vienkārši, ja tas nav jaunums, tad jau nav jāiedvesmojās. Es jau piedzīvoju to pāris gadus apakaļ, tagad vienkārši tas ir jāizpilda. Nu, nekur, ja Elīna saka, teiksim, tas ir tagad tādā sākuma procesā maziem vidējiem uzņēmiem, tad ir vesela rinda uzņēmumi, kas vienkārši par to gadiem nav skaļi bļaustījušies, jo viņi klients audzināja, nevis politika noteica, ka tas ir jādara. Ja? Līdz ar to labi pilnīgi piekrīt Jānim, ka šobrīd aiziet pēc kredīta uz banku, tur būs pretī ESG anketa, kurā īstenībā viss ir uzrakstīts, par ko tev jādomā ir. Okay. Tur ir viss priekšā, pa šito jādomā. Lūk arī tev mājas darbs, checkbox mājās domā. Ok, paldies. Mums ir Līga, es došu vārdu tev, tātad, jo nu, man liekas, kad, tātad, protams, banka, birža un arī finanšu ministrija, mēs jau esam tādi facilitātori tikai tam, lai uzņēmumi varētu augt un attīstīties. Un mums ir arī daudz jautājumu par to kapitāla fondu, ja? Man tagad arī viens ir ienācis un visu laiku uz sienas bija. Izstāsti, kā finanšu ministrija raugās uz šo, nu jāsaka, finansējumu iztrūkumu faktiski mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. Jā, paldies, Daigo, un labdien visiem. Jau mēs tuvojamies noslēgumam, bet patiesi, man liekas, liels paldies arī par to, ka finanšu ministri ir aicināti šodien būt šeit un runāt par šiem jautājumiem, un kā Māris Vainovskis teica, mums šodien ir svētki, to mēs arī noteikti jūtam savā galā, jo tas uzstādījums no augšas neapšaubām ir svarīgs, ja mēs arī skatāmies uz tādu tālāku finanšu politiku, uz kapitāla tirgus attīstību, uz citiem elementiem. Un šobrīd mēs patiesībā esam diezgan aktīvi uzsākuši darbu pie nākamā finanšu sektora attīstības plāna, un prieks ir tāds, ka noteikti šī kapitāla tirgus sadaļa arī ir valdības dienas kārtībā un prioritātēs, un līdz ar to mēs jau šobrīd diezgan aktīvi strādājam, kas ir tās lietas, ko mēs varam darīt turpmākajos 4 gados, un mūsu fokusā šim panelim ir mazie un vidējie uzņēmumi, bet noteikti, lai mēs redzētu, ka kapitāla tirgus ir efektīvs avots mazajiem vidējiem uzņēmumiem, mums noteikti ir jāskatās plašāk, kā mēs vispār kapitāla tirgu spējam padarīt kā efektīvu alternatīvu, jo arī Ulda rādītā prezentācija mēs patiesi redzam, ka investīcijas vājas, kreditēšana vāja, vai šobrīd mēs varam teikt, ka kapitāla tirgus ir efektīva alternatīva, no droši vien skatoties uz tiem datiem un tiem rādītājiem, būtu diezgan grūti to apgalvot. Un tāpēc noteikti svarīgi ir tā kopējā ekosistēma. Es zinu, ir visiem jautājumi par IPO fondu, par daudz citiem atbalsta elementiem. Un es gribu teikt, ka mēs no savas puses patieši šobrīd skatāmies, ka šie ekosistēmas elementi, kā iepriekšējā panelī minēja šī atbalsta programma virzībai uz biržu, tā noteikti ir svarīga. Mēs redzam no tās esošās programmas, varbūt nav tā, ka visi tie, kas tajā programmā ir uzsākuši, arī savu ir darbību pabeiguši ar dalību biržā, bet
ņemot vērā, ka mēs redzam, ka tā joprojām ir milzu tirgu nepilnība, noteikti to programmu ir jāturpina. Nākamais solis skatīties, kā mēs vēl vairāk no valsts puses iespējams spējam arī atbalstīt tanī brīdī, kad uzņēmums jau ir gatavs startēt biržā, un IPO fonds noteikti ir mūsdienas kārtībā, tur ir vēl pāris nianses, par ko mēs diskutējam, vai kopā ar citām Baltijas valstīm vai Latvijai vienai, bet mēs esam tuvu, es domāju, lai arī par to tuvākajā laikā pieņemt lēmumu. Un tad noteikti ir svarīgi tas, ko valsts noteikti no savas puses var darīt un rādīt priekšzīmu attiecībā uz kapitāla tirgus noteikti, varbūt ietu tālāk, kā Māris iepriekšējā panelī minēja par to, ka cer sagaidīt trīs uzņēmumus jaunas smilškastēs, ceru, ka varbūt no pašvaldības un valsts puses mēs arī sagaidīsim kādu tālāk par smilškasti, jo apjoms, kā mēs arī dzirdējām, ir tas visticamāk, kas kavē patiesi kapitāla tirgu ieraudzīt kā efektīvu alternatīvu, un iekams mēs to apjomu tur kaut kādā veidā neradīsim, droši vien būs grūti domāt, ka tikai ar maziem un vidējiem uzņēmumiem mēs kaut kā to tirgu iedarbināsim. Vēl viena lieta, ko es arī gribēju pieminēt, šī te ieguldītā jupusi, jā, Ulda rādītā prezentācija ar depozītiem, un tāpēc arī ir prieks par to, ko dara valsts kase, varbūt aizmirsts, zināmā mērā instruments ir krājobligācijas, kas varbūt nav tāds klasisks kapitāla tirgus instruments, bet vismaz kā viens no soļiem tajā virzienā skatīties, kur vēl varbūt var ieguldīt, ja ne tikai depozītos. Tā vēl viena lieta, ko mēs esam ierosinājuši un sākam pie tā strādāt, dot arī pašvaldībām iespēju emitēt obligācijas. Valsts kas, tātad arī nesen emitēja šīs te ilgtspējīgās obligācijas, nākamais varētu būt dot iespēju pašvaldībām to darīt, mēs redzam, ka Rīga varētu būt labs sākums, tanī šis te juridiskais ietvars šobrīd ir iestrādāts budžeta likumā, tā kā skatīsimies, kā tas viss attīstās, bet manuprāt, nēsot šiem visiem elementiem kopā, droši vien uzskatīt, ka kapitāla tirgus tuvākā laikā būs efektīvs instruments, nu būtu diezgan grūti. Bet, Klau, nu, bet kad būs tas fonds? Ja tā būtu tikai finanšu ministrija, noteikti, ka tas būtu cits jautājums, bet es šobrīd mēs kā mērķu datumu sev esam uzlikuši martu, tā kā cerēsim, ka... Marts ir drīz. Jā, ka marts varētu būt tas datums, kad vismaz lēmumi par to tiek pieņemti. Jā, jo nu, tas fonds ir ļoti svarīgs, ir īpaši uzņēmiem, kur nav tāda patēriņa zīmola. Jo, ja uzņēmums, teiksim, nu, Given Jewelry, es domāju, nu, katrs, kas ir bijis veikalā, viņam ir vismaz attāli nojausma par to, ar ko uzņēmums nodarbojās, bet, ja uzņēmums nav patēriņa zīmols, tad ļoti grūti ir pārliecināt investors tad šajā uzņēmumā ieguldīt. Un tad, faktiski, ārkārtīgi svarīgs instruments būtu šis tātad investīcija no šī IPO, SPO fonda, kur faktiski tad, nu, būtu skaidrs signāls, kad kāds ir viņu novērtējis, gatavs investēt, tad līdz ar to es kā mazais akcionārs arī var droši to darīt. Man ir vēl viens jautājums, man šķiet, tas ir ienācis, varētu būt Laurim, vai MVU obligācija procentu likme ir labs atskaites punkts banku aizdevumu likmē. Tagad jautājums, protams, ir kāda ir likme, tā... Nu, jā, es pareizi vienkārši interpretēju jautājumu, vai mēs tā kā, nu, benchmarkojam, jā, teikt. Jā, nu, piemēram, Given ir jā. 7% vai cik kupons? Jā, jā. Neviens nu, es domāju, ka, nu, Latvijā, teiksim, nu, tā situācija gan, nu, ņemot vērā diezgan seklošos te tirgus, te nelielo, nekur, nu, vēl, teiksim, vidējo uzņēmumu šīs emisijas varbūt nav tik efektīvas, varbūt tāds, kā teikt, benchmarkinga mehānisms, kā piemēram, nu, teiksim, tur ir pašā Skandināvijā, jā, kur tas tiek izmantots. Jā. Tā kā es domāju, tas ir tomēr pašu banku, teiksim, modeļu vairāk. Un tas, protams, ir svarīgs atskaites punkts, jā, bet īstenībā, teiksim, arī, nu, paskatoties, kāpēc varbūt vēsturiks tas obligācija tirgus ir diezgan kūtri attīstījies, kad, nu, šie te uzņēmumi ir diezgan labas nosacījumas arī saņēmuši bankā, jā, un tāpēc viņiem būs bijis mazāk, teiksim, nu, tā kā šī motivācija iet uz šie. Ir tāda, kas, protams, teiksim, to polu dara, to, teiksim, dar diversifikācijas, domāju, te par nākošo soli, teiksim, piemēram, equity emisijā, jā, bet, nu, es saku, Latvijā ir pārāk maz vēl šo gadījumu. Tā kā es teiktu, tā īsa atbilde, ka nē.
1Z3, jā, ieslēgts. Paldies, es iesprākšos, ņemot vērā, ka dažas minūtes ir palikušas, un Daiga jau ir izgājusi cauri jautājumiem, kas mums bija slaido. Vēlreiz paldies visiem, kuri piedalījās pēdējo reizi, man lūgums jums uz telefonus paķert, jo mums ir pēdējā, pirms acīm redzot, pēdējā apļarī panelī, mēs varētu ieskatīties, ko jūs domājat attiecībā uz šo jautājumu, dargā auditorija. Tiešām šis bija tas jautājums? Man šķiet, ka tas nebija tas jautājums. Jā, bet Līga, kamēr īstais jautājums kamēr nāk uz mēs... ekrānu, Līga, kad būs otrā kārta CFLA programmai? Pagaidīsim balsojumu rezultātus. Labi. Ja man varbūt nav tik ļoti precīzi atbildi kā par fontu, bet es domāju, ka tur arī... Var teikt aprīlis mierīgi. Jā, tā nav finanšu ministrija, tāpēc es droši vien varu teikt, ka aprīlis. Tā kā mēs minam tos mēnešus, man vislaik gribējās izbraukties, mums vajag arī gadu okay. minēt tomēr, bet tas ir mārts aprīlis šīs gads. Jebkurā gadījumā mums ir jautājums. Tātad, kas kavē jūsuprāt ilgtspējīgu Latvijas ekonomisko izaugsmi? Un droši vien, ka jūsu atbildes tā kā varētu... Tur varētu virkni faktoru būt, bet ko jūs liktu pirmajā vietā, acīm redzot, tas būtu tas veids, kā jūs varētu piedalīties uzņēmēja ambīciju trūkums, banku finansējuma trūkums, valsts atbalsta trūkums, neattīstīts kapitāla tirgus. Kas jūsuprāt ir pirmajā vietā šeit? Nu redz, 46 jau dalībnieki šeit uzņēmēja ambīciju trūkums. Neiet runa par tevi, Andri. Iet runa par tiem, ko tātad Jānis minēja, kas tā... Palākajā zonā. Lauris, iespējams, ka visus šos balsojumus ir veids, jā. Jo finansējuma trūkums ir tik zemā vietā. Jebkurā gadījumā uzņēmēja ambīciju trūkums. Nu, acīm redzot, šeit arī ir ko pielikt. Kā mēs varētu, kādā šeit pēdējā aplī, pēdējās minūtēs, kas atlikušas tev ar panelistiem, reflektēt par šo, ko mēs te redzam un kā noslēgt to diskusiju, kas tev bija šeit? Jā, tieši tā. Nu, tad faktiski, kas būtu jādara droši vien, lai mums būtu šī izaugsme un mazajiem vidējiem uzņēmiem būtu pieejams finansējums? Andri, ko tu teiktu? Es domāju, ka tur ir kombinācija no visām tām lietām. Jā, laikam 25%, ja būtu katrai, tad būtu nu, šiem tuvāk patiesībai, kad ir kaut kas no tām visām lietām. Bet ko tu darītu, ja tu šodien būtu premjers? Labs plāns. 5 tasītas kafijas jādzer, viņš to solī. Un tad būs plāns. Un pēc tam, došiņ, jā, tas, ko minēja, martā, aprīlī, palaist to programmu, lai uzņēmumi tie, kam tas ambīcijas nav problēma, tie var arī pamēģināt un parādīt, ka var izdarīt to. Elīna. Es novēlētu tiem uzņēmumiem, lai viņiem izdodas tikpat veiksmīga tāda... Zvaigžņu sakratība, kā bija mums Altumam, kad ir brīnišķīga vadība mūsu situācijā Reins Bērziņš, ir brīnišķīga komanda, kas to visu nes, un ir akcionāri, kas tam visam notic, šī gadījumā mūsu situācijā trīs ministrijas. Bez šīs savienības būs grūti vienam pašam CEO kaut kur nokļūt. Labi, Jāni? Vispirms es teiktu, ka būtu labi, ja būtu tāda veselīga, laba konkurence gan dažādo finansēšanas veidu kontekstā, ja, gan arī katra tā veida ietvaros. Ja, jo lielāka konkurence banku sektorā iekšēnē, jo, domāju, labāki noteikumi būs kā jebkurā konkurences spējīgā situācijā, gan arī veidiem savā starpā konkurējot. Līdz ar to ja kapitāla tirgus attīstība var būt labs konkurence arī visam tam. Tas ir pirmais. Otrs es teiktu, ka, protams, ka ir situācijas, kur veidojas kaut kādas tirgus kļūdas, tad te ir ļoti svarīgi forsēt un realizēt īsti, ne tikai plānot, bet tā kā ieviest reāls atbalsta programmas caur Altumu gan jau, ja? Pamatā. Un trešā lieta par tām ambīcijām runājot, es teiktu, jā, nu, protams, gan uzņēmēja pusē tā ambīcija ir vajadzīga, un es teiktu, tas pirmais solis ir īstenmēr, ko mēs gadiem arī mēģinām pārliecināt savus biedrus, sākt ar to, ja, ko skatāmies, kā mums uz eksportu
sākam ar to, mēs arī pārāk daudz esam iekšējā tirgu, skatāmies uz eksportu un īstenībā tad tā atziņa pie tās nu, ilgtspējas tēmas un tam līdzīgi pašiem atnāks pilnīgi noteikti, ka tā ambīcija ir vajadzīga uzņēmējai pusē lielāka, bet, protams, tā ir vidējā temperatūra. Ir ļoti ambiciozi uzņēmēji, kas aug uz straujākā kā teiksim, vecajā Eiropā. Un, protams, arī ambīcija publiskajā pārvaldē, mums bija šonadēļ bija tikšanās īstenībā ar valsts kancelēs vadīja par valsts pārvaldes modernizācijas plānu, un viena maza atziņa tur, kā lielais mērķis projektā ir ielikts, ka īstenos valsts pārvalde 80% no uzstādītiem mērķiem. Tas būs tā ir tā ambīcija. 80%. Mūsu gadījumā ir tā, ka, ja es neizpildu kādā pozīcijā 90%, tad viss ir slikti. Man ir jāaizpilda 100%, un vēlams 110. Tad nu, te ir tas jautājums arī nu, to ambīciju tajā publiskajā sektorā, bet šodien sarunas kontekstā nu, īsteno tās lietas, kuras ir vienkārši jāīsteno, lai mēs iekustinātu kapitāla tirgu. Jā, Līga. Es gribētu teikt tā, ka droši vien, manprāt, svarīgi ir tas, ka svarīgs ir katrs elements, ceflas programma, IPO fonds, viņi katrs savā laikā noteikti ir svarīgi, bet man liekas, ka mums kopumā būtu jāsaprot tas, ko mēs patiesi gribam un varam izdarīt, lai mēs neskaitītu tikai tās procentu atpalicības no Eiropas vidējā vai no saviem kaimiņiem. Un, manuprāt, ja nebūs tāda visaptveroša plāna, ko tad mēs īsti gribam ar to kapitāla tirgu tuvākajos 4 gados izdarīt, nu, būs grūti, jo programma ir jau šobrīd, viņa turpinās un noteikti arī būs. Bet vai tās būs tās brīnuma zāles, kas mums ļaus to transformāciju arī kapitāla tirgu panākt, nu, tā ambīcija droši vien ir, viņai ir jābūt lielākai. Bet kā ar to starp ministrijas sadarbību? Jo tu pārstāv finanšu ministriju, bet tu vairākas nu, reizes tā kā teici, nu, tas tā kā nav, nu, tas tā kā viņiem. Bet, nu, ko tur varētu darīt? Bet es domāju, ka ar ministrijām lēnā garā, bet tā situācija uzlabojās. Es nezinu, kāda, kurai ministrijai noteikti ir šī te ambīcija 90, 100 vai 110%, bet es domāju, ja mēs kopumā tiešām to mērķi redzam un nospraužam. Es domāju, ka tur nevajadzētu būt problēma. Okay. Nu, premjeras nospraud mērķi. Jā. Es domāju, ka tad mēs varam tam sekot. Laura, noslēgumā tev vārds. Jā, man tādas trīs lietas nāca prātā. Nu, pirmā jau ir uz ekrāna, tas man palīdz šī te aptauja. Otrā, tas, ko mēs kā finanšu sektors bankas tajā kapacitātē, teiksim, un līdzekļiem un instrumentiem, kas ir mūsu ziņā, mēs arvien vairāk sākam izmantot un paplašinām šo te garantiju, jeb risk sharing instrumentu, tātad izmantošanu, kas palīdz tātad lielākos apjomos un straujāk, teiksim, finansēt uzņēmumu, kuram, teiksim, ir nu, potenciāli ilgspējīgs un finansiāli stabils projekts, bet nu, pietrūks, piemēram, teiksim, tur nodrošinājuma. Un trešā lieta, jā, vai tā ESG anketa, ja, kā, nu, ka tas, tā nav anketa, jo tas tā sasaucās tā kā uz, ar tādu KYC anketu, zin, pazīt savu klientu, ka tas ir tāds nu, strateģiskās teiksim, vadības instruments. Nu, tā kā jau arī teica, ka tur jau ir ieraudzīts viss, kas mums ir jādara. Un arī tas apliecinājums, mēs piemēram necik sen ar mūsu biznesa ilgspējas padomas biedriem uzņēmumiem no dažādām industrijām izveicām tādu klientu pārmaiņu risku, teiksim, ietekmes darbnīcu, ja, un tas secinājums no viņiem bija, jā, cik daudz, teiksim, dažādu ideju tieši priekš strateģiskā procesa šāda vingrinājuma var dot, tā kā ESG, tas ir, nu, daļa no strateģiskā procesa, nevis kaut kāds autonoms. Un man noslēgumā gribētos teikt, man liekas, ka ar šiem piemēriem, kas ir šeit Andris un ar iepriekšējā paneļa uzņēmējiem, mēs redzam, ka Latvija ir pietiekoši daudz ambiciozu uzņēmumu, kas ir arī caur kapitāla tirgu piepildījuši savus izaugsmes sapnus. Un skaidrs ir tas, ka ambiciozi uzņēmumi faktiski ar savām ambīcijām aplipina arī citus uzņēmējus un iedvesmo. Un tas ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs šodien, lai mēs tad piedzīvotu to ekonomisko izaugsmu. Paldies! Paldies! Daigi, paldies liels un dažām aplipinam viens otru ar ambīcijām, kas varētu būt labāks mērķis. Es domāju, ka mēs varam palikt šeit patās. Mēs esam dažas minūtes līdz beigām. Es domāju, ka nav jāgums pārvākties vairāk. Es gribētu aicināt Santu Purgailu. Ja
mēs, es nezinu, kā latviskot, mēs dienas pirmajā pusē ar tiem highlightiem, dienas highlights, nedēļas, mēneši, tur tās ambīcijas arī šajā ziņā auga, bet šis bija pietiekams, šī bija pietiekams pilkta diena, vai nesam? Jā, liels prieks jūs redzēt, godātās dāmas un kungi, viss, kas ir izturējuši līdz beigām šeit un arī noteikti attālināti. Un mēs tiešām esam pietuvojušies šī foruma beigām, tāpēc ļaujiet man akcentēt svarīgākās atziņas un tos secinājumus, ko mēs dzirdējām visi kopā, kas arī varētu kalpot mums kā tāda ceļa karte šim gadam, jo noteikti arī vismaz nākamā gada sākumā mēs tiksimies nākamā gada kapitāla tirgus formā, kur noteikti būs uz ko atskatīties un ko vērtēt. Tāpēc arī ļaujiet nedaudz apkopot to, ko mēs šodien redzējām, dzirdējām un kas varbūt tiešām iezīmē tās svarīgākās darāmās lietas. Bija ļoti liels gandarījums dzirdēt, ka ministru prezidents foruma atklāšanas uzrunā akcentēja to, ka kapitāla tirgus attīstība ir ekonomikas transformācijas pamatā, un ļoti svarīgi ir šis politiskā griba, šis uzstādījums, un tā viennozīmīgi būs šīs valdības prioritāte. Kā arī to, ka Latvijas kapitāla tirgus formam ir jāatbrīvojas no šī te vēsturiskā mantojuma, kas daudziem saistās ar negatīvām emocijām, ar netaisnību, un šī te, jā, kā viņš teica, jāsalauž šī te priekšstats, un tad mēs varam iet uz priekšu. Tāpat, man liekas, ļoti svarīgi dažādos paneļos, ka mēs dzirdējām dažādus pieredzes stāstus, un viens no pirmajiem bija pieredzes stāsts no privātajiem investoriem, kur tika uzsvērts, ka kapitāla tirgus attīstībai ir vajadzīgi gan investori, gan arī tieši šie te dalībnieki, un jo vairāk, jo labāk. Un, man liekas, ļoti zīmīgs bija Kaspara Peisinieka paneļa vadītāja teiktais, ka mums noteikti vajadzētu izvērtēt, vai tā nauda, ko mēs iztērējam, pērkot super bingo biļetes, varbūt būtu tā vietā investējam kapitāla tirgu, un varbūt to laiku, ko mūsu sabiedriskie mediji velta Latloto rādīšanai, varbūt to mēs varam veltīt finanšu izglītošanas raidījumiem, gan par finanšu tirgumu kopumā, gan par kapitāla tirgu. Tāpat šodien vairāk kārt izskanēja, ka arī finanšu pratība ir joma, kas ir būtiski pilnveidojama, un tajā ir ļoti daudz vēl darba. Arī mēs Latvijas Bankā uzņemamies šo lomu kā finanšu pratības, tāda koordinācijas iestāde, darīt un virzīt šos jautājumus un turpināsim visus iesāktos darbus, un īpaši to, kas ir saistīts ar finanšu krāpniecības mazināšanu, un pasargāsim gan investorus, gan ikvienu, kas tiešām ir saskārušies ar šiem te krāpšanas gadījumiem. Trešajā panelī mēs dzirdējām vairākus stāstus no uzņēmējiem, kas ir nonākuši tieši kapitāla tirgu ar dažādām pieredzēm, vai arī tos, kas vēl domā uz turienu virzīties, vai ir pienākuši diezgan tuvu tam, lai tur būtu. Šie uzņēmēji dalījās ar pieredzi, kā tika izvēlēts kapitāla tirgus un kādi ir šie dažādi alternatīvie finansēšanas avoti. Alternatīvs finanšu avots ir galvenais mērķis, tomēr vienlaikus kapitāla tirgus sniedz papildus pievienoto vērtību, atpazīstamību, labu korporatīvo pārvaldību un arī citas pilnveidas iespējas pašam uzņēmumam. Uzņēmuma vadītāji uzsvēra, ka informācijas atklāšana ir viena no prasībām esot biržā kotētam uzņēmumam, taču no informācijas atklāšanas noteikti nevajag baidīties, un tas tieši pretēji palīdz sakārtot uzņēmumu iekšējos procesus, padarīt to stiprāku un ilgtspējīgāku. Foruma noslēdzošajā daļā kolēģis Ulds Rutkaste sniedz ieskatu par makroekonomisko attīstību un kreditēšanas apjomiem un procentu likmēm, un vienlaikus tika atzīts, ka Latvijas ekonomikai ir nepieciešama izaugsme un tās finansēšana. Latvijas ekonomikas attīstībai ir kritiski nepieciešamas investīcijas, jauni, ambiciozi, eksportējoši un, protams, uzņēmumi ar spēcīgu kapitālu.
Vēsturiski visa mūsu finansēšanas joma, viss, kas ir saistīts ar jaunu ideju finansēšanu, tika saistīts ar bankām un tajās pieejamo finansējumu, kas vēsturiski ir veidojušo nedaudz nepareizo izpratni, jeb tādu ļoti viendabīgu tirgu Latvijā. Un mums ir jāvirzas noteikti tajā virzienā, ko mēs saucam par vairāk sofisticētu tirgu, kas sastāvētu no dažādiem finansēšanas avotiem, kur viens no tiem noteikti ir bankas ar savu finansējumu, tas ir kapitāla tirgus, tas ir arī citi kapitāla veidi, riska kapitāls, un tādā veidā ar šo diversifikāciju mēs radīsim ilgtspējīgu un tādu finansējumu, kas ļaus daudz masīvāk, daudz spēcīgāk atbalstīt šos ambiciozos projektus un palīdzēt Latvijas ekonomikai attīstīties. Un noslēgumā es vēlos uzsvērt tikai to, ka mums visiem kopā, Latvijas bankai, juristiem, investoriem, ieguldītājiem, topošiem uzņēmumiem un arī tiem jau, kas domā, kā attīstīt tālāk savus projektus, ir jāstrādā kopīgi, lai mēs virzītos uz šo mērķu sasniegšanu un kopīgi attīstītu spēcīgu kapitāla tirgu. Tāpēc es vēlos pateikties ikvienam no jums un visiem, gan paneļa dalībniekiem, moderatoriem, visiem tiem, kam rūp tas, ko mēs darām, visi, kas pacietīgi bija klāt, klausījās gan šeit, gan arī attālināti. Un, protams, es lielākais paldies manai komandai, kas padarīja iespējamu šo te fórumu un darīja visus melnos darbus. Tā kā paldies jums visiem un lai jums veiksmīgi atlikusī diena un mums kopīgi veiksmīgs viss šis gads attīstot kapitāla tirgu. Paldies! Nu ko, paldies, ir izskanējuši un mēs pietiekam precīzi arī šo forumu šodien esam noslēguši. Vēl tikai burtiski par to, ka forumu mājaslapā būs pieejams ieraksts, ja kāds grib attīt atpakaļ vai kādam ieteikt, tas viss ir iespējams aplūkot. Slaido, jūs varat atgriezties vēl pēdējo reizi, lai arī novērtētu pasākumu norisi. Vēlreiz paldies patiešām visiem, kuri līdzdarbojās tik ļoti pozitīvā un ar lielu pienesumu veidā. Un tas viss vēl nav beidzies, jo var turpināt tīkloties visiespējamākajos veidos, un es jūs vairs atpakaļ uz šajien nesaukšu un netraucēšu. Līdz ar to paldies, uz tikšanos, lai mums visiem veicas!